salalaju Dievu Tēvu un Dēlu un Svētā Gara vārdā. Ko Dievs ir savienojis, to cilvēkiem nebūs šķirt. Tas Kungs lai jums abiem dod savu svētību un mieru. Amen. Jālis būs ezerē? Labi, mēs nedrīkstam teikt lekciju. Iemainīšu pret to līgā. Mammas, māsas, vīra, vecākais dēls. Liekat tādu, ka Nozakt ir jūsu bedējumā. Es viņas acīs redzēju, to, ko pats kādreiz sapņoju. Bet jaunībā daudz darīs tiek, ko vēlāk gadi piemies liek. Kā ogles pelnos pārvēršas, kā gada laiki pārmainās. No mīlas paliek skumjas vien, kā mums, ko dzērām vakardījām. Vēl viens dolārs, vēl viens vien.